2-1 ļoti bīstams izgājiens. Brīdumai nosargāja. Jau izdevās pārmest tripu pāri Holtam Sjominam. Atkārtojumā, jā, nu tur ļoti labi Sjomins pavilka un iedeva Kurjanovam. Puntis galviņš tur bija. Marks labi ar savu tehniku tiek vaļā no pretspēlētājiem. Mēties no zilās līnijas, Ramo tvēr, vēlreiz, kur Ipavārkos! Džemi Lundmarks! Tā izskatās, ka Džemi Lundmarks beidzot 16 iepriekšējās spēlēs pēc kārtas. Džemi Lundmarks nebija guvis vārtus. Trīs rezultatīvas piespēles ceļas atkal izvirza Rīgas Dinamo vadībā. Džemi Lundmarks 1-0 Rīgas Dinamo izvirzās vadībā. Reiz Aleksandrovs un teicam piespēlē. Sjomins, Dmitrijs Sjomins atgrēķinās ar Krisu Holtu. Tas ir tikai bez variantiem. Bet izskatījās, ka būs iekrita. Nē, nu, protams, ka iekrita jau Žukovs. Nepārspēja, nu, sprukts, labi. Šums, sprukts, metiens, Rēdlīgs! Miķelis Rēdlīgs! Izmantojams skaidrisko vairākumu, 2-1. 12. vārti, 41. punkts, skatāmies, sprukts, Karsums un Miķelis Rēdlīgs. 2-1. Nu, pa pēdējā minūte ir iesākusies šajā trešajā trešdaļā. Červentel, iespēlē tuvāk vārtiem. Kurš tur bija? Atkal 10. numurs. Atkal Romāns Červenka bija. Skatāmies piespēle Červenkam. Tur Karsums ļoti labi. Mārtiņš Karsums uzsita pa nūju. Galviņš un atmali. Un arī pārā. Tas ir vissvarīgākais. Un Karsums! Jā! 3-1! 19. vārti Mārtiņam Karsumam un Rīgas Dinamo uzvar Omskā. 3-1. No puses Mārtiņam Karsumam. Ļoti augstasinīgi nospēlē Mārtiņš. Nekur nesteidzās. Uzvaram ievietienu, raidam līdz pārā. Nu, viss ir beidzies. To arī omskieši saprot. Revenšējamies par zaudējumu Rīgā. Pirmajā riņķī. Otro spēle pēc kārtas Rīgas Dinamo uzvarā 3-1.